Savarbībā ar William Hill. Sveicināti 1.1 TV skatītāji un klausītāji. Hokeja sezona rit pilnā sparā. Hokejs Eiropā arī turpinās. Var atzīmēt Jānis Kalniņš, cīnās par zeltu Somijā, Filips Bunds par zeltu Slovākijā. Arī NHL regulārā sezona. Nu, jau to es noslēgumam tūlīt sākās play-offi, bet pats karstākais notikums būs maijā, pasaules čempionāts hokejā. Šoreiz, kā jau ierasti, Lotārs Zariņš, Ronalds Sinks un no sarunas maicinājuši Ralf Freiberg. Čau, Ralf! Sveiki visiem! Klau, nu ierast tevi pavasarī esam redzējuši izlases sastāvā, bet tagad es paņēmis brīvu, ja? Jā, nu, tā sanāca, jā, un esmu šeit. Un pēc tam brauks arī pie prezidenta, sapratām, jā? Jā, īsi interviju, un pēc tam uzaicināt, esam pie prezidenta, visu Latvijas hokeja delegāciju un arī olimpiskā delegācija, tā kā... Un kas jums tur būs arī kāds mielasts vai zināms? Nu, es domāju, tā ir parastā pieņemšana, ka ir jau pāris reizes biju un ir vienu gadu vispār iztaigājām. Parastā pieņemšana. Parasti pie prezidenta. Nu, jā, mēs tur esam bieži bijuši un vienu gadu vispār biju forši, mēs tur stonu uzkāpām un redzējām, kur karo karājās un iztaigājām visi istabas varēja un bija baigi forši. Mm-hmm. Tā kā jau tas otrreiz jau skatīties un to visu redzēt, redzēsim, kā būs, es jau nezinu. Vai vairs nav tik interesanti, viņa jau nebūs? Nu, varbūt ir uzlabojumi. Pili jau viņa atjaunojas laika, es domāju, tur varbūt kāda atvērs kaut kāda jauna istaba varbūt. Slepenos kaut kāds, kapenis parādi. Jā. Kura reize būs pie prezidenta? Būs pie prezidenta, kaut ceturtā laikam. Tas ir vienīgais prezidents, kur tu esi saticis? Vēl ne, es Levitu, viņš man kaimiņš ir, bet kaimiņš, to es arī te varu satikt, bet es esmu bijis pie Vējoņa, mēs bijām, jā, un mēs bijām, Bērziņš ir bijis arī, jā. Mēs divreiz pie Vējoņa, pie Bērziņa vienreiz, laikam tam līdz, jā, kaut kas. Tad trīs es esmu bijis. Gan Jūrmalas rezidencē, gan Pilī esam bijuši, tā kā. Nu, Jūrmalas rezidencē gan jau tā mazliet neformālāk viss, jā? Jā, arī, bet tā kā neformāli oficiālā iztaigājām, un tas vēl bija pirms atjaunošanas, man liekas, tur bija tāda bišķiņ nolaist vietiņa, bet tā, man liekas, tur bišķi ieguldīts, nav tur būts, bet nu, Pilī labāk, tuvāk. Nu jā, nav jābrauc Jūrmalu. Klau, par tavu sezonu turmākajām gaitām arī noteikti parunāsim, bet kopumā par šo gadu Rīgas Dinamo sastāvā 34 spēles, divas rezultīvas piespēles vismaz, skatoties pēc punktiem, kā kopumā raksturot šo gadu pēc nu, vairākām sezonām Čehijā. Jā, bija, manuprāt, punktu ziņā bija neveiksmīga sezona. Viņi nenāca, es tiešām nezinu, nenāca un darīja visu kā iepriekš un varbūt pēc tam mainījumu kaut ko darīja vairāk, kaut ko mazāk, mēģināja visādi lausto melno līniju, bet tas nesanāca un bet hokeja ziņā, spēles ziņā es neteiku, ka bija slikta sezona, neveiksmīga, tomēr ja punkti nenāk, tad jāmaina savus amploā un vairāk spēlē no aizsardzības un cīnījos vairāk bloķēja, sāk metiens, vairāk bloķēja, kas iepriekš nebija mans. Tāds jāņem jā, un bet jau vienmēr likās, ka baigi sāp rīpa, no kad iemet ļoti sāp, bet tā kaut kā pierodi, man liekas uz vecumu tas sāp līmenis, tā sāp sliekš samazinās, un nebija tik traki, un, kad jā, bet ir jāiemāc bloķēt metienus pareizi, un, bet jā, ne, prasītos vairāk punkti, vairāk uzvars komandai, bet neteika neveiksmīgi, punktu ziņā neveiksmīga sezona, bet hokeja ziņā. Nav tik traki. Tu zini, kā pareiz bloķēt metienus? Nē, noteikti nē. tā ir māksla. Vienīgais, ko es atsūstu treniņā, vienreiz tas Chris Lee iešķēla. Es biju mazākumā, viņš vairākumā trenējās un iešķēla man vienā, nu jā, pa kāju. Man tā kā ļoti sāpēja, bet nu okei, okay, bet tam es nogāju man tāds bumbuls uz kājas izaugā. Es dzirdēju, ka viņš vispārīgi treniņos nesaudzēja. Vienkārši no visu. Šādi. Jā. Nezinu, bet viņš redzēja, ka tur priekšā cilvēks viņš vienalga šķēl. Tā kā... Jātrenējās ganās šķēl. Jā, netrenējās treniņos, tad jau spēlēs arī kājas. Bet es gribēju jautāt, kā tev bija, tu biji Dinamo, tad tu biji Čehijā, tagad atkal Dinamo, vai kaut kas, kaut kā citādāk bija šoreiz, vai, nu vienalga vai komandā, vai pašam, vai viss apmēram tāpat? Es iepriekš arī biju Dinamo, un vai kaut kas citādāk bija, es biju vairāk pieredze, varbūt es biju redzējis, jo kad es atbraucu pirmo reizi Dinamo, es biju tieši no Amerikas atbraucu, un man viss bija jauns, un viss tas lielais hokejs, varbūt es tur arī, protams, lielā hokeja biju spēlējis, bet te bija kaut kā citādāk sākumā likās, un tie ceļošana pa Krieviju likās tās, vai, nu,
ļoti baigais wow efekts bija. Mm-hmm. Tu tur aizbrauc Ņiža Kamps, likās ārprāts, kurš es aizbraucu. Nu, baigais tāds. Baigi traki likās, bet tagad izbraukājot un izbraukājot tās pilsētas, likās, ka nav tik traki. Varbūt es vecāks palicu un es esmu vairāk redzējis. Pieredze lielākajā. Un tas ēdienas, es arī biju pieredze pie ēdiena, arī, nu, pie sliktas kvalitātes. Un, bet tagad likās jau labāk nekā bija. No kurās, pilsētās bija tas trakākais ēdienas? Nezinu, tur preņiki nolikt tikai ēšanai? Nē, nu, piemēram, šogad, iepriekš, kad mēs bijām, tas iepriekš, ja pirmā reizi spēlēja Dinamo, tad man likās katra pilsēta izņemot Maskavu un Pēterburgu, Kazaņu, likās drausmīgi. Es atceros to Lietī, ka mēs bijām un tur vienkārši tomātu pasmažu un viņš jau pēc plasmas smirdēja. Bet es gatavojos arī šim scenārijam arī šogad, bet tā nebija tī traki. Bija labas, piemēram, Ņiža Kamps, kas vienmēr ir drausmīga, bet tā mājas virto, ko tur taisīja, man likās vienkārši patīkam. No, mājas ēdienas rītīgākais bija un nebija tī traki. Bet, tad mēs atbraucām uz vīdējos pa Doļsku, mēs dzīvojam kaut kur mežā, kaut kur, es nezinu, kur. Bet tu ēdienu, tu jūti tos maciņus, kad ir taisīts, piemēram, no nemazgātiem traukiem. Bet tev jāēd, bet tu neēd. Yeah. Bet varbūt tas atgādina šitos Baltkrievijas laiks bērnībā un pēc tam Rīga 2000 kaut kas, bet nu, mas, nu jā, kā Krievijā, nu KHL liekas jocīgā, ne? Ļoti jocīgi, un tad es dzirdu, piemēram, aibā. Jo šito atmaksā, kā tur bija, kas apmaksā? Mājas komanda apmaksā, nu tā kā, kad brauc pie tevi, tad mājas komanda apmaksā, un tad... Man liekas, ka vispār ir paši tagad maksā, paši meklē hoteļus, kur vēlēties dzīvot, man liekas, jā. Jo agrāk bija tā, ka mājas komanda apmaksā tiem, kas brauc, un tad, kad tu brauc pie viņiem, tad atkal mājas. Nu tā visu laiku. Nu jā, bet mēs kaut ko uz Viķas, mēs aizbraucām uz turiem pirmo reizi, otrreiz mēs uz turiem vairs nebraucām. Mēs tur, jā, man liekas, bija baigi slikti, bet jā, ēdināšana bija, bet vistrakākais īstenībā ēdināšana, vēl tu var apēst kaut ko, nu iestam tiekšā, bet tā gulēšana, dzīvošana, jā, tur, kur tu brauc tajā, kur mēs bijām Čerupovec. Hotels jau, es nezinu, cik gadus jau 60 stāv. Un, man liekas, tas mātris no 60 gadus vecs ir. Un ir spēlētāji ir Šoms, piemēram. Neteikšu vārdā, lai tur... Viņš teica, piemēram, viņš brauc turien, viņš uz guļu drebēm. Viņš ņem džemper līdzi, viņš ietinās savas drebēs parasti, vienkārši aiztais hudīt ciet, riktīgi aizvelk un vienkārši guļ. Savu guļamais jau. Jau ir, jau. Es arī vienreiz piecēlos, man liekas, tur vai Viķas tajā hotelī vienkārši kasīvos. Blusas? No tās ērcītes matriču vai kas tas ir, vienkārši kasies. Un domāju, tas matrics, es domāju, viņi izlikt iemest uguns, kurā viņš nedeg. Atmestot. Jā, tur, bet nu, ja tur to matrics nomainītu un vispār jau savas kārtījā nebūtu tik traki. Nākamreiz jābrauc, ja būs tādi, nu, tāda situācija, iespējams. Vispār, nu jā, laikam. Es domāju, ka nebūs tāda situācija. Nebūs tāda situācija. Jā, cerams, ka noteikti nebūs. Bet kopumā par to sezonas sākumu Sergejs Zubovs, treners, aizsargs, ļoti spīdoši bijis. Kāds bija tas pats sezonas sākums? Jo komandai spēle vedās līdz tam vienam brīdim, ka laikam pats Zubovs aizgāja un tad arī viss sabrūk. Jā, nē, bija sākums, bija labs, arī tabulā bijām labi, un Zubovs bija tāds ziemeļamerikas treners, un viņš bija savu pieeja, ka viņš tomēr būs draudzīgs par spēlētājiem, un varbūt atļaus dažreiz kaut ko, ja tu negribi trenēties, netrenējies, un tāda pieeja bija saprotoša. Viņš saprata vairāk, ja spēlētājiem kaut ko vajadzēja nedarīt, viņš atļauja nedarīt, jā, un es domāju, to spēlētāji ir īpaši no Kanādas Amerikas, viņi uztvēra to, un viņiem bija vieglāk parādīt savu labāko sniegumu, bet jā, iemest, kāpēc viņš aizgājis. Es dzirdēju 10 variants, es nezinu, kurš ir īstais, to jums jāsauc pie sevīm, vēlreiz jāprasa, bet es dzirdēju 10, jā. Nu jā, mums arī pāris, laikam, tie varianti ir gājuši, kāpēc viņš aizgāja. Jā, un jā, bet bija labi, un arī, bet īstenībā tas treniņa process nebija tik ziemeļamerisks, jo skriešana bija, vasarā bija Liepājā, mēs tur brītīgi skrējām arī tur stadionā, un nebija viegli. Un jā, bija aizmirst to vasaras treniņus, tos nomads, bija jāpielādās. Čehijā nav. Tu vienkārši aizbrauc un uzreiz lec iekšā, jā? Nē, aizbrauc, tur sāk, piemēram, es atceros Linā, bija piemēram, pirmā nedēļa vispār, tā kā tu nebūtu visu vasaras lidojis, tur sāksim, vienkārši paslidosim pa apli, tur meitienu treniņu, tur tā iesildošā pirmā nedēļa, jā. Tā lēnā pakāpenis, tu elīdz, tur sanāk 6 nedēļas līdz pirmai spēlē, un viņi tā ieskrienas lēnā.
Atbraucis uz KHL spēļu, ka tev pirmajā dienā tur tā iedod, lai tu esi tādā bedrē jau iekrīt, ka tev kājas sāp un tu nejūti līdz divas nedēļas, tu nejūti viņas un tad tu izēj ārā. Un kā pašam patika labāk? Čehijā bija, jā, ka tā pieeja bija saprotošāk man un ļāva ieskrieties. Tomēr es zināju, uz Čehijas braucu, es jau braucu tā kā formā savā, jau es uzņēmu formu esmu un es zinu, ka tā treniņa nometne nebūs tik grūta, lai es varētu katrā dienā parādīt savu izspiest no sevi maksimumu. Tomēr tu uz Dinamo ej, tu zini, ka šodien tu noskaries tur 16 reizes to 300-nieku. Un tev rītdien jau arī jābūt treniņā labākajam. Tad tu mēģini saprot, ka pirms tā trīsinieka tajā zāle, kas ir tev jāsaudzē tās kājas, un tu netaisīsi to maksimumu, piemēram. Un tā visu divas nedēļas, un pēc tam, ka tu savā ziņā kaut kur pietaupies, lai tu to parādītu, to savu sniegumu labāk, kur viņi mēra un uzņem laikus un vispārējais. Es atceru, ka nu, tas galīgi nav KHL, bet Kriļās un MHL mums tas treners, viņam bija tāda sistēma kaut kāda. Ka no rīta ledus, katru, tā kā, ja nav spēles un izbraukumi, tas bija tā kā, tas bija brīvdienas. Tad, kad nebija spēles un nebija izbraukumi, tad tu no rīta tur, nu visi dzīvoja bāzē, tā kā tas vēl vispār bija tik krūti, ka tu katru dienu satiec visus vienus tos pašus cilvēkus visu sezonu. Tad no rīta, nu teiksim, visiem kopā brokas, tad zāle, ledus, zāle, pusdienas atpūta, zāle, ledus, tur krosiņš vēl kaut kā. Vienkārši tu kaut kur sezonas vidū vienkārši nevar palikties vairāk. Tu esi tādā bedrē, ka tu neej ārā. Tu esi visu laiku tādā monotonā. Nu, tu nevar pātrināt. Tad ir dzirdēts stāsts, kas joprojām tā turpinās. Pie latviešu vien treneri, kas ir KHL strādā. Es dzirdēju, ka tur ir arī smags darbs visu laiku. Viņam laikam Krievijai tās pietuvinātas metodas tomēr arī ir treneru procesā. Jā, dažas komandas, piemēram, un bija fiziskais treners Leonīcis uzvaru nepateikšu. Viņš bija, nu, viņš tagad beigās pārgāja uz Magnitogorsku, un redzam finālā. Un viņš ir Krievs, bet viņa metodas bija tik saprotošas, viņš bija tik, nu, vienkārši bija labākais treners, nu, nereiz labākais fiziskais treners, kāds man bijis, bet no treneru korpuses viņš saprata mūs. Bet savā ziņā viņam bija pieeja, ka mēs tur darām visu pareizi un tā un šitā un katru dienu kaut ko, bet bija tik forši ar pie viņa strādāt. Un bija žēl, ka mēs vēl palikām, viņš aizgāja uz to Magnitogorsku, kas saprot liela labāks piedāvājums vispārējais. Bet es domāju, ka no viņas pieejas un viņš savalīdzinoši jauni 40 gadu un saprotoši, es domāju, tas bija labs. Zinu, kā GMs parakst labs, nu, spēlētājs arī, bet viņš bet baigais plus, ka bija parakstīt tik labs fiziskais treners. Jo ir dzirdēt arī iepriekšējie fiziskie treneri Dinamo, kuri ar laustām kājām liks pietupienas taisīt 100 kg vairāk. Okay. Tādas arī bijušas metodas. Bet par to brīdi, tieši kad Sergejs Zubovs pateica, ka paldies, veču, nu es aizēju, cik saprotu, tas visu WhatsApp grupā tikai paziņots. Jā. Viņš tikai uzrakstīja īzi. Jā, mēs jau bijām halē, man liekas, un tad tikai tā īzi. Es nebiju tā par ieraudzījis īzi. Es vienkārši atnācu halu, sēžam, kaut kas telefonu izvilks, kad redz, ka Zubovs nebūtu. Šodien nebūs jau nākamās dienas. Bet nu, šoks tomēr bija komandai, ne? Nu, jā, es domāju, ka jā. Man bija šoks, bet savā ziņā tas ir normāli, kaut kur nomainās treneri, es domāju, labāk piedāvājumi vai personīgās problēmas. Un, to mēs nezinām, to es domāju, viņam jāprasa. Jā, cik viņš runātīgs būtu, bet nu, tas jau arī. Jā, tur es domāju, es dzirēju 10 variants kāpēc, un, bet kurš ir īstais, es domāju, varbūt 10 kopā saliekot. Kaut kādu video izvalk, jā. Bet nu, pēc tam nāk pavisam cits Guardas treneris Vladimirs Krikunovs ar savām... Kuļibaba vēl papiegu. Nu, Kuļibaba arī, jā, bet nu, viņš kā bija īsu posmu, bet... Nu, kā bija tas posms? Nē, normāli, nu, es domāju, nebija tik traki, jā, nenāca uzvars tik daudz, un... Varbūt tas šoks, jā, kad aizvien galvenais treners un ieliek asistentu, tomēr, manuprāt, komandā ir galvenajam trenerim jābūt tādam autoritātei. Vienmēr tie asistenti mēģina vairāk spēlē runāt. Jā, viņiem vairāk vajadzētu runāt ar spēlētājiem un galveno treneru un atrast to kopsēcēju. Un savā ziņā viņiem jābūt ģerbtē draudzīgākiem ar tiem spēlētājiem un pielaidīgākiem. Un tas arī Amerikā iepriekš ir piedzīvots. Jā. Bet tajā brīdī, kad tas draudzīgais, pielaidīgais treners kļūst par galveno treneri, un viņš mainās nedaudz, tā kā būtu jābūt viņam autoritātē jābūt. Un, varbūt tas patraucē nedaudz uzrādīt to sniegumu, jo savu vienu dienu atpakaļ tu biji tā kā draugs, un nākšā dienā tu esi draugs, bet viņš no tevi vairāk prasa, jo viņam vajag arī uzvars, lai nu, palikt tajā
Šitā mums bija, mēs 3 gadu 2000 ar Aigaru Ciprusu, nu, spēlējām ap divi, nu, tā kā viņš mums bija veterāns, es biju jaunais, bet, nu, mēs apspēlējām, bija smieklīgi, ka mēs abi sēdējām uz bankas dažreiz, nu, jo viņš tur, nu, viņš tur negribēja klausīt. Treneris atkal bija jaunais, mēs tur kaut ko abi divi pukojāmies kopā, tad gadu vēlāk viņš bija, laikam, treneris vai, nu, kaut kādā tādā pozīmē, tad arī bija tā. Pats mēs ar tevi tur tādas bondings bija, tagad vienkārši tu izlīdzies tā, kā es esmu kaut kāds tur, nu, jo viņš tagad viņš ir. Jā, un tad ir tā grūti bišķi pārslēgties uz to, ka pēkšņi tas cilvēks, ar ko tu esi bijis tādās, nu, cilvēcīgās attiecības, viņš pēkšņi ir tā kā boss. Nu, it īpaši, man liekas, ir grūti, ja tas cilvēks pats, nu. Spēlēja ar tevi tā kā. Nu, jā, mēs, jā, tā kā tas tā. Bet viņiem jau arī tā lomas maiņa un viss tas tā kā jā, tur arī nav tā viegli uzreiz pārslēgties. Tad es domāju, kur nevar iet, tu esi piemēram Latvijā, pēc tam pēc karjeru un uzreiz pa galveno treneri ielikt. Tev nesapratīs, es domāju, tur grūti. Pa asistentu, jā, bet tev jābūt tā kā, tur jāsāk, jā. Bet kāds bija tas posms, kad viņš bija asistents, tad viņš bija galvenais un tad viņš tā kā ir atkal asistents. Ir draugs, viņš nomainījās arī kuļu babtā ar to atkal asistenta pozīcijā, kad ir draudzīgāks. To jau iekšēni stāsts nestāstīšu, bet tā, nu, tas viņa darbs un jāsamēģinās ar to. Un, ja tev tur tā izdara, nu, tam ir iemesls, laikam, jā, un sniegums nebija uzvars un bija kaut kas atkal jāmaina. Bet tā atnāca treneris Krikanovs, jā, to mēs redzējām. Runāju par viņu, man treniņa procesa patika. Man patika, piemēram, tas veicājas treniņa procesa, kur tu pusotru stundu dari to trīs vingrinājumus, piemēram, tur, piemēram, parastiem metiem, kur aizsargs piespēlē, atdala uzbrucējiem, mēs darījām kaut kur uz vienu pusi, mēs kaut kur 10-15 minūtes darījām, tad mēs samējām uz otru pusi, tas jau pusstundu. Tas tev patika? Man patika, godīgi, jā, jo parasti tas Ziemeļamerikas treniņi, piemēram, par Zubovu bija 40 minūtes, un katru tu dari 5 sekundes. Tu vienkārši pilnā sprintā skrien pāri un met pa vārtiem. Bez izjūtas, bez galvas ieslēgšanas, vienkārši bez sajūtām, tieslēdz kājas, skrien pāri un uzmu pa vārtiem, visu tā malā, grinda gaida savu pietru. Nu, savu nākošo izgājienu, bet tur tu tomēr vari tos 5 minūtes pildu, tu aizsardzīši piespēles aizsargam, tu jau maini vari sajust to rīpiņu, kur kaut kur pie, kaut ko pamainīt, tu jau pēc 7. Minūtes tev jau apnīk tas darīt, tad tu taisi kaut ko citu piespēli pasāņem, tu tur pagriezies, no nē ir tās sāsdod, un tomēr man patika. Var paeksperimentēt, pamēģināt kaut kāds variants dažāds. Jā, padot pa gājas piespēles un kaut ko tā, ja tev tur ir katru vingrinājumu dar 4 minūtes, tu vairs tur nav laika tev pa gājas vēl piespēli, piemēram, zini, tad tur ir spēcīgus lāktiņus, laika dod, un viss tā. Tomēr man patika tas treniņa process, jā, bet prasīgs viņš bija savā ziņā treniņa process. 40 minūtes pirms treniņa, riteņa jāmin no treniņš pusotra stunda, tad ir zāle un atkal 40 minūtes bija jāmin riteņa, jā, tā kā. Kājas bija piedzīts, jā? Nevis piedzīts kājas, bet vienkārši nogrums jau beigās sakrājās. Un, nu, smadzenes piedzīts. Nu jā, un tad ir īpaši starp spēlēm, piemēram, pirmdienas spēle un trešdienas spēle, un nākušajā dienā tāds pats grafiks nav. Brīvdienu zāle. It kā vajadzēja tādu vieglāk, lai uzņemtu spēkus un varētu spēli iziet ar tādu svaigu, viņi, nu, viņš saka, tieši vajag, vai pastrādā kārtīgāk. Tad izēs spēle. Tas tā kā šitie, kā viņi sauc, nu, tie, kas kā viņi tagad pareizi sauc Tour de France, nu, visi tie daudz dienu velobraucēji, viņi nevar tā, nu, vienu dienu braukt nenormāli, tad nākamajā dienā neko nedarīt. Varbūt viņš domā, ka arī vajag uzturēt tādu maratona stilu. Bet viņi katru dienu neiet pilnā. Nu jā, vienīgā atšķirība, jā. Vien, un tas, ka viņiem nav bišķi, viņiem bišķi cits, jā, viņi brauc 5 stundas, nevis 20 minūtes skrien pilnā. Bet Krikanovs atceros, ka viņš atnāca, tad tie pirmie vārdi, kas arī publiskajā vidē bija, nu, ar video palīdzību, ka, nu, ko vīri sāksim strādāt. Tas treniņi, nu, tās metodas bija tas, kuras ir jau iepriekš runās riepu vilkšanas, jā. Bija vēl kaut kādi tādi neordināri, ko tu biji dzirdējis, bet nekad nebija pildījis. Nē, nu, pirms tam mēs arī pie Zubuma visu tās garās lidošanas, to jau mēs bijām izbaudījuši, jā. Tur arī nebija viegli un bija gari treniņas lidošanas, tur 30 apļi tur un laikā jāiekļaujās. Arī bija, jā, Liepājā bija, un pie Krikunovu bija 30 un 60 apļi bija dzirdēt tie, kas nespēlēja. Tā kā. Tā labāk tikt. Tad vienu pusi uz otru pusi un tad tur atpūties un vēl vienreiz tā patās un riepas un vispārējais. Tā kā. Bet man pieņemsim, cik, nu, pie. Man ir nelabāk, ka dažādi treneri, bet parasti treneriem ir kaut kāda tāda. Viņiem ir viss kaut kas, bet parasti ir kaut kāda viena fīča, kas paliek prātā, nu, no tiem treneriem. Vai kas tev varbūt no Zubova palika prātā, kas palika no Krikanova prātā? Nu, man nebija domājis, bet no Zubova man palika prātā, nu, ka sezonas laikā bija viegli treniņi. Pārāk viegli tā, ka man gribējās vēl kaut ko darīt. No,
Tur tā čik izdarām, visi varam iet uz mājās un viss. Mhm. Tā tiešām NHL bija atdod, jo tur ir 80 spēles, vai ne? Tur ir 80 spēles, tur katru otru dienu spēle. Tur pat treniņi dažreiz nenotiek. Nospēlēt svētdien, nākšā spēle piekdien, mēs tur labi pirmdien pasludojam kārtīgi, otrdien jau tur to domāju 3 minūtītes, ātri izdarām kaut ko visu mājās. Kurtiņš nebija interesēts. Nē, bet spēlēja jau labi. Tajā brīdī spēlēja jau labi, jā, bet man kaut kā pieres bija tā bišķiņ baigi izsvīst. Tev tie 3 minūtē tikai sāc svīst. Kaut kur mēģina arī labāks kļūt. Grib pierādīt, jo mums tur tomēr bija 12 aizsargi. Cīnījās pa vietām, jā, un tad tu gribi treniņā tomēr palikt labākam, tīpaši sezonas sākumā. Un jā, tie visie treniņi bija un beigās tur, nu jā. Bet kā, viņš tā kā, nu, tomēr diezgan ievērojams arī klases aizsargs, kas varbūt, ko viņš tieši no aizsargiem, kāds viņam tas piegājums bija, ko viņš sagaidīja, ka jūs tur piespēlīt atdod vai kaut ko arī apspēlē un kaut ko pieslēdzās? Un... Tā konkrēti viņš arī neuzdeva, tā arī neprasīja to, ko viņš varēja, bet tā, arī, kas izteikti bija zubām, viņam patika, piemēram, tas treniņš 30 minūtes un viss sarunā spēlē pēc treniņa paliek un spēlē bāgo, kas ir 5-5, 4-4 zonā un viņš arī visu laiku spēlē. Varēja just to meistarības līmeni, jo projām ir, rokas ir un jā, ļoti cīnījās pa katru punktu. Mēs arī, nu, man arī patīk spēlēt uz azartu un ja mēs vinnējam, tad viņam kaut ko pateikt un viss pārējais. Un uzvilkās arī cilvēks. Un, arī, jā? Jā, un beigās bija... Es šo jau stāstīju, es vienreiz, kad vēl norī Dinamo, jau sen, nu, 10 gads atpakaļ, viņš vēl spēlēs nācos kurā komunā. Skā. Es arī domāju, es vienreiz viņš stūrīs tā ripiņu pilnīgi uz vietas, domāju, es viņu tā tā. Es uzbrucu, es domāju, viņu tā nonesīšu, vienkārši nekustīgs. Skrien, viņš vienkārši pēdējā tur momentā paiet solis, vienkārši tāpat taisa portā ieldumu. Bet viņš varētu vēl vairākumā aiziet pāris reizes spēles laikā? Nē. Es domāju, nevar to domāt, ka tā būtu, kā viņš ir spējīgs. Un visi tā domā, nu jau Sansovs viņš varētu iziet. Jā. Bet, varbūt Sansovs varētu, es nezinu. Bet Zubavs sāgurt ātri. Tomēr ir jāstāv vispārējais. Nu, mazāk laukumi it kā ātrāk, kurā taiskriet līdz soliņam. Ja es noliku Zubavu vietā un steigtu kaut ko pa mājiņu. Nē, nevis Zubavu vietā. Zubavu būtu spēlētājs un mums būtu taisnāk treneris Orihovskis. Un Zubavs uztaisīja kādu kļūdu un viņš dabūtu iekšā. Ja? Es domāju, tās rokas ātri arī pazūst, kaut kur lēnāk sāk palikt. Tā pārliecība arī viss pazūst. Jā, arī tas ir tā. Jā. Tas ir atšķirība, piemēram, KHL un Čehijas līga tur. Protams, ir mazāk kļūdas, KHL tiek pieļauts mazāk kļūdas, mazāk kļūdās komandas. KHL Čehijā tomēr tu kļūdies, tev ir otra iespēja vēl, nu tu uztaisi kļūdu labi, tev ir otra iespēja to izlabot kļūdu. Bet KHL uztais to kļūdu, izmet savu vidu, to piespēli kaut kur un tev pārtver, tev vairs nav iespējas. Tu nākošais, tu izies ārā, uztaisīs kaut mazāko kļūdu, nu pasēdēs malā. Divas spēles nost. Jā, un tad tur arī jāspēlē ir vienkāršāk. Nu. Tādēļ Zubovs neko tur arī īsti neteica, nu, kā ko spēlēt, jo viņš saprot, ja viņš liks spēlēt tādu hokeju, kā viņš spēlē, ja, tad būs vairāk kļūdes un to viņi negrib no aizsargiem. Ok, tas Dinamo posms nu, dabīgi aizgāja nāvē, bet kā tev šķiet Latvijas hokejam, kā būs tagad bez Rīgas Dinamo komandas, jo skatoties jaunajiem hokejistiem, ja nebūtu tās Dinamo, tad viņi nebūtu spēlējuši KHL, bet pirms Dinamo jau arī hokejs bija un izlase arī spēlēja ļoti labā līmenī. Jā, es domāju, nekas nāvējošs, tas nav Latvijas hokejam. Žēl, ka nav un tomēr tas projekts bija Latvijā un bija spēlētājiem, kur tā kā īsis kaut vai līgums kaut kur Eiropā bija vieglāk īsis pateikt. Nu, tā kā krievi dara, piemēram, uz NHL, saka, nu jūs man neparakstīsiet, es tur, man Krievijā tur 10 miljonus dod, jā. Tomēr spēlētāji Latvijā, Eiropā varēja teikt, nu labi, mēs braukšu kā NHL, un tur, piemēram, uz Dinamo Rīgu, un tur man tur dos labāk līgumi. Varēja paspēlēties bišķiņ tāda kārtība, jā. Tagad es zinu, kad komandas to jūt un arī Eiropā to dara un tā, nu kur te jums tur vairāk kaut ko tur paspēlēties ar kārtiem. Nu mēs jums tur tagad dosim līgumus, nu pa kapēkām piemēram. Un jums jau no kur braukt. Vairāk, nu jums to Dinamo nebūs. To viņi tā izspiež to kārti, tas bija tāds plus Dinamo, jā, kad bija tā varēja kārtīm bišķi paspēlēt. Tas šobrīd sarunās ir tā, ka nu priekšroku it kā ir tiem klubiem, kur piedāvā, ja nevis spēlētāju rokās. Nu, jā, tomēr tu varēji izvilkt, man ir tur piedāvājumi, viens no KHL, protams, braukšu KHL, jūs man algu nepacelsiet, bišķi nepieliksiet, nu, tad es tur braukšu mājās vēl un tā. Tā bija kārts, ko varēja izspēlēt, un tagad, diemžēl, tāda nebūs iespēja, jā. Bet ja drīkst par to algas, par to, nu, es pats nespēlēju, man tāda alga, protams, nespīdi, jā, bet es laiku domāju, teiksim,
nu, spēlētāji bieži vien maina tos klubus tā kā ļoti daudz un iet tur, kur maksā. Es vienkārši domāju, bet tiešām dažreiz nav tā, ka labāk varbūt bišķi, labi, nevis, nu, ne jau divreiz mazāk, bet nu, mazāk naudu, bet tu spēlē kaut kur, kur tev patīk spēlēt, labu komandu, labu. Un... To te tikai tu saproti tikai uz vecumu. cik vecam ir jāpaliek? Tā, ka te saproti, ja es tagad skatos savu, nu, 30, tu sasniec, tu sāki saprast, ka tomēr tie daži lēmumi varēja kaut ko pamainīt. Varēja ir, piemēram, palikt komandās, kur man dod labas līgumas, bet... Čehijā, jā? Nu, piemēram, Čehijā, jā. Bet es gribu kaut ko pamainīt, kaut ko vēl man ir iekšā, vēl es gribu kaut ko augstāk sasniegt, jā. Es vienkārši domāju, ir tieši tas Dinamo, it kā no viens puses forši mājās vai ne, lielākā alga, bet tās tu spēlē, tu, nu, cik sezonas? Tu neesi mājās, tu neesi mājās. Ok, vēl labāk, tu pat neesi mājās. Es ģimeni ir mājās, bet es neesi okay, mājās. Tad tas pat nav arguments, jā, bet tās visu laiku, cik tev mēs tas sezonas jau zaudējam, visu laiku ne play-off, nekas, visu laiku konstants tur skatīt, nu, visu laiku tā kritika vai neka, nekas nesanāk skatītāji. Nu, cik tu to procesu var izbaudīt kā spēlētājs? Nu, ok, tev krīt tā nauda kontā, tas, ok, tas varbūt sezonas beigās ir forši, bet tā sezona tomēr ir 9 mēnešiem. Man personīgi nebija tas, kad es braucu mājās. Jā, nu, ģimenē gribējās mājās arī uzspēlēt kaut pa gadiem. Man personīgi bija tā, es biju Čehijā jau kaut kādu slieksni sasniec līmeni, nu tā, apmēram, tur čempionu tītos, tur punktos un tā, es tur biju. Es gribēju pārbaudīt, es esmu tagad labāk spēlētājs, vai es varu, tu vienu gadu, vai es varu teikt KHL, tas mans līmenis, vai es varu vēl augstāk tur. Leģionārs būtu KHL. Es gribēju nu, savu līmeni pārbaudīt. Nu, okay. Paskatījos un tas bija mans iemesls, kāpēc es arī gribēju KHL. Jo beigās, ja es neaizbraucu projām, es domāju, varbūt bija leģionāra līmenis KHL status. Un es to neizmantoju. Bet bija piedāvājumi vēl no citām KHL komandām? Uz iepriekšā sezonu? Jā. Nē. Konkrēti, nē. Bija citas sezonas iepriekš Čehijā spēlējot. Bija runas un kaut kā tam līdzīgi. Bet, beigās vienmēr parādījās, ka tu tur vienu pozīciju vairāk aizsargi, un tad vienmēr parādījās, ka viņi parakstu no Kanādas kaut ko nokritušos, tur, kas NHL nespēlēs un tādu aizsargi. Jā. Bet bija Rīgas Dinamo posms, labi izlasē mēs noteikti arī vēl mazliet pieskārsimies, bet par Vāciju 10 spēles tev sanāca arī tur uzspēlēt. Kā tu nokļuvi, kā tu atradi to komandu? Pats izrādīja interesi vai Vācijas puse? Es biju olimpiādē visiem, kā redzējāt, visiem. Kuriem bija uz kājām slīdes, varēja dabūt līgumu kaut kur spēlēt Zviedriju, Somijā. Tur zvanījās visiem pēc kārtas un piedāja visus, kurus var. Tu varēji izvēlēties, tu varēji kur braukt? Vienīgā, ko nevarēja izvēlēties Šveici. Šveici nevarēja izvēlēties, jo Šveici bija tiešām, viņiem vajadzēja noteikti spēlētājs, noteikti tur pozīcijas uz vienu vietu tur un tā. Bet pareizi tu saki, jo pēc olimpiskajām spēlēm, nu, praktiski lielākā daļa tiem, kuriem nebija klubi, tie arī atrada visu kaut kur Eiropā. Jā, jo viņi visi komandas saprata, ka tas ideāls laiks, kā pa mazu naudu dabūt spēlētāju uz plēfiem. Daži arī sitās par neizkrišanu, un viņi vai nu negrib neizkrist, vai nu labāks rezultāts sasniegt plēfos. Salīdzinoši to viņi izmaga. Un tu jau te iezīmēji, ka Šveici nē, bet nu, citās. Bet kā tā liekas, tagad Dinamo nebūs vai ne? Un būs daudzi brīvie aģenti. Kur būs tās latviešu destination, kur mēs brauksim? Es teicu, iepriekšējā intervijā kaut ko teicu. Un tā eiforija, kas atcelt, ka nu, tulītās uz izlases jābrauc un tur jāsitās, jo līgumus nedos un viss pārējā. Tas, manuprāt, ir uzpūs burbulis. To droši vien federācija kaut kur droši vien izpildīja, lai cilvēki tā domāja. Es nezinu, kurš, bet ir dzirdēts runas, ka nu, tu vīt jābrauc uz čempionātu un tur vīt tās līgumas sitīs, bet manuprāt, tā nebūs, KHL būs. KHL tie, kas gribēs braukt uz KHL, tie arī brauks tie leģionāri, tie kanādieši, amerikāņi, kas neko nesaprot un negrib saprast, viņi tāpatās brauks tur. Un es pieļauju, ka tur vēl sāks dolāros maksāt, tur vispār būs eiforijā. Un zinot to okupantu domāšanu, ka viņiem vajag pierādīt pasaulē, ka tomēr redz, ka mums tur brauc. Maksās vēl vairāk. Un tīri politiski dēļ viņi maksās. Un tur tirgus neaiztaisīsies, tur arī brauks. Dzirdēju, AHL būs vēl viena jauna komanda. Tiesa 30-35 spēlētāji vēl tur būs spēlētāji. Tagad, kas bija šogad, bija Eiropas tirgu bija deficīts spēlētājiem, jo daudz AHL komandas tieši sāk maksāt veterāniem pēdējos gados. Viņi pielīdzina tās augstu, ko Eiropā saņem, un
ja ne bišķiņ vairāk, tad bišķiņ mazāk, un tad nav izdevīgi tie spēlētājiem braukt uz Eiropu, kur tagad vēl karš plosās un vispārējais tur, kur benzīna cenas vai dīzeļi ir ļoti augsts, es domāju. Man personīgi uzskat liekas, ka nebūs nekas nemainīsies un būs pieprasījums. Jā, tagad komandas visas gaida un es zinu, Vācijā visas komandas gaida, tu izvūs to zelta biļeti, to KHL spēlētāji kaut kā tur dabūs pa kapeikām. Vai arī Čehija arī visi gaida, un ko tas Čehijas izlases spēlētāji darīs. Un, bet ja viņiem būs piedāvājumi, un tie Čehijas izlases spēlētāji arī, piemēram, zina, kādas algas ir Eiropā un kādas viņam maksā tur KHL. Tā kā tie, kam nav savs muzgurkals, viņi tāpat atbrauks. Jā. Turien jau tās algas tiešām atšķirība arī. Tagad, ko arī Vācijā komandas dzirdēja, ka viņas uz to mēģinās iziet to, ka oh, mums tur mazāk naudas un karš un viss pārējais mēs maksāsim mazāk. Un citi spēlētāji arī to nav, tā nauda jau arī nebūs, ko maksā. Tā izskatās arī daudzām komandām. Kāpēc? Nē, no Eiropā, Eiropā grūtāk tagad ties. Varbūt būs vairāk izdevumi, bet komandām jau būs arī nauda. Ja nebūs tā, ka nebūs. Bet kā tev liekas, kur latviešu bāze, nu vai ir kaut kas tāds, vai tas būs tā pa visurien izkaisīts, vai būs kaut kāda, kur latviešiem ir vieglāk spēlēt? Kur latviešu nokļūt vieglāk? Čehija vienmēr ir vieglāk nokļūt. Tur ir izsists. Robis Bukarts izsists. Sākuma Bukarts izsists. Spēlētāji, kas nāca, pierādīja savu vērtību. Un, jā, es domāju, Austrija laba līga, kur varētu arī parādīties spēlētāji. Un, Vācijā tomēr tur grūti, ja tu neesi uzbrucējis rezultīvs. Viņi tomēr skatās, liecās uz tiem uzbrucējiem, viņi prasa vairāk. Viņiem neinteresē, tas vācijas hokejs tāds, ka viņiem neinteresē vairāk, kā tu aizsargāsies un uzvarēs to spēli, bet viņiem vajag to action, to vairāk iemest. Mēs iemetīsim vairāk. Nu, viņi tad mēs spies uz tiem leģionāriem. Nu. Nu, Vācijas klubs, kur tu pabeidz sezonu, minēji, ka līgumu nepagarinās. Kādas tev ir iespējas varianti, kuru tu skaties, kur tu vēlies spēlēt? Tu pieminēji AHL, tu gribi pāri okeanam braukt? Nē, es vienkārši saku, ka tas tirgus nebūs tikai nospiedošam. Jā, bet tad Eiropas, jā, kāda līga? Jā, kāda Eiropas līga. Noteikti. Uz Japānu negribu? Nē, Japānu. Ja būtu viens, varbūt aizbrauk kādreiz tur. Bet nē. Jā, kaut kur Eiropā. Es teicos, tagad arī negribu neko ātri parakstīt uz karstu roku. Varbūt tas ir savu... Bet jūs tā varētu izvēlēt? Nu, tagad, nu tur būtu atbilstoša alga, viss un tā, kur tu gribētu spēlēt? Nu, Šveicē. Šveicē. Tādēļ es sāku, Šveicē nevarēju izvēlēties. Es biju teicis aģentiem, kas man zvanīja, saka, labi, tur es... Pirmkārt, es negribēju turpināt to sezonu, kas man bija pēc olimpiādes, jo tie, kas piedāvāja kaut ko braukt, teica, nē, tāda sezona, kā man bija, es domāju, nu nebraukšu nekur, jo es zinu, ka, nu jālauž, jā, man tā melnā līnija bija jālauž tiem punktiem kaut ko. Bet, ja kaut kā var tev iedrošināt tādā labā ziņa, vismaz no tādiem tik tīri statistiskiem nolūkiem, nu tā kā skatu punktiem, ja tev neiet, tad drīzāk tev nākamajā gadā ies labāk nekā. Jo ir grūti atkārtot vēlreiz tik pat reņķi, tā kā būs labāk, paliks labāk. Varbūt tas ir stimuls man vairāk, jo es pagaidām pēc sezonas, ne, es atbraucu uzreiz, paņēmu pāris dienas brīvs un es sāku trenēties un man tagad būs ļoti daudz trenēties, jā, laiks un jā, un tad es negribēju braukt nekur. Un bija Somija, Zviedrija, Vācija un es visiem atteicu. Negribēju braukt un tad sākās karš. Un jau otrajā dienā zvanīja atpakaļ. Tad jau bija Zviedrijas un Somijas tirgi cieti. Tur vairs neko nevarēja. Un piekrīt Vācija, kur man iepriekš zvanīja, braukšu turieni, jo domāju savā ziņā aizvest drošībā ģimeni, ja nu kas, ja tur ātri karš beigtos, tad vismaz ģimene man būtu drošībā, protams, pēc tam pats atpakaļ braukt. Bet jā, tur vairs nebija tā nauda spēlēšana, varbūt vienkārši kā ģimene. Ja nu kaut kas, tad mani ģimene ir drošībā un tad es varu pašam vieglāk. Tāpat kā Ukraiņiem, tagad Ukrainā viņiem vīriešiem ir drošāk, kad ģimenes ir drošībā kaut kur Polijā, Vācijā, Latvijā. Nekā, ja viņas tur būtu mājās un tu tur ej ārā, kas tur var būt? Savarbībā ar William Hill. Par izlasi, tomēr arī četras spēles Omskijās, olimpiskajā arēnā. Kāds bija tas olimpiskais posms vispār? Nu, Ķīnā, kur bija diezgan ierobežota vispār kustība, Mārķim Karsmam vispār nesanāca izbaudīt to turnīru. Nu, tā. Mēs te mēģinājām izreikināt, kā viņš varētu dabūt Covid, jo viņš desmitajā vai kurā. Kurā viņš aizbrauc, jā, un ka beigās. Kur viņš viņu dabūja? Kā var... Un tik ilgi sanāca viņam būt, bet kā tev sanāca izbaudīt arī tīri hokeja līmenī, jo nu, tā pēdējā spēle, ko mēs arī Harim jautājām, nu, kas notika pēc tiem diviem periodiem pret Dāniju, jo pirmie divi periodi likās, nu būs uzvaru, bet beigās trešajā nu, kaut kas sabruk, bet kopumā par to visu turnīru.
Turnīrs bija tāds, tāds aizslēgts savā ziņā. Tāds sajūta bija, ka tu tur, jā, esi istabiņā, tu tur ātri aizēji pāriet kaut ko padzīvojis, nav kur iet, nu ko skatīties, savā pilsētņā dzīvo un izklaides arī tur nebija tāds atsevišķi. Tā kā mēs lielākā daļa pavadījām laiku savā istabā. Pēlām galda spēles un izklaidējāmies. Var teikt, līdz ne līdz asinīm, bet mums tur bija savākažas grupiņa, kas spēlēja karšu spēles un zaudētājs sākām ar čību, pēc tam ar botu un pēc tam ar zābakiem. Tas ar mēram liecina par to, cik viņiem interesē, cik garlaicīgi jābija. Jā, sots mums bija spēcīgs. Ka mēs divas dienas pēc kārtas paspēlējām to zābaku, tādu ziemu zābaku, tādu ritīgu zobu. Tad mēs izņēmām to ārā, jo sākās jau zilu. Sākās traumas, jā. Sākās traumas ritīgās, jā. Treneri šodien nevarēšu tādēļ. Televizoru mums arī nebija, ko sākumā skatīties. Un tomēr tu esi olimpiādē un tu pusi nedēļu jau sēdi un tu nezini, kas notiek apkārt. Bet televizoru neko neredz. Internets jau arī bija robežots, jā, kur tu arī bija okei? Okay? Es pateikšu pozitīvās lietas, kas vienmēr jāsaka pozitīvām lietām. Pozitīvā lieta bija dzīvošana, tā kā savā ziņā, kad mēs dzīvojam nevis hotelī, kur tu esi vienā aiztīmē ar diviem cilvēkiem, bet mēs tā kā dzīvokļos dzīvojām, kur katram savu istabiņu laba gulta, tur elektroniski, tur vajag pacelt, nolaist augšā, tur baigi zolīti bija. Ar ko dzīvo istabiņā? Podiem bija tās visādas, vai tas Japānā ir tās pogām? Nebija, bet salīdzinot, bet tur izkaut, kur bija pogas, piemēram, tur aizkars varēja pavilt, un tā viņi paši aiztaisījās. Nu zolīti, tie dzīvokļi un dzīvošana bija labi. Vienīgais pietrūk televizors un internets bija ļoti labs. Ātrs, jā. Ļoti ātrs un viss pieejams. Datori. Tu teici, ka jums, nu, es domāju, nezināju, kas notiek apkārt datoros un internetos, taču var pastīvēt. Tu varēji izsakot jā, līdzi. Nē, nu varēju, jā. Man personīgi es paņēmu neko līdzi, tikai telefonu. Es gribēju atslēgties bišķiņ no tā visa, no tā Netflix. Netflix negāja. Tajā, bet nebija tik traki. Un tā, bet tie bija plusi. Bet pārējā ēdināšana apnika ātri un nebija tik kvalitīva. Es vienkārši biju Sočos iepriekš. Un uz Sočos redzēja, cik viņi daudz naudu iztērēja tajām olimpiādēm. Viņiem tā kā krieviem vajadzēja pierādīt. Un viņi bija daudz iztērējuši un viss bija paika padomāts. Un ēdināšana bija nesalīdzamās līmeņos. Bet ar ko dzīvoja dzīvoklī? Un dzīvoklī bija es, Indrašis, Ābols un Balinskis. Te jūs četrotni tās kārtas spēlējāt, jā? Nu jā, daži nomainījās, daži vairs nevarēja tās priedas pamainīt, tad bija nācis Daugaviņš klāt un... Tāpēc Daugaviņš reizes... Tāpēc arī reiz izlasē, jā? Jā, varbūt, jā, tad tur nācis cits, nācis arī gribēja piedalīties, jo mums bija tiešām... Nu, ko citu darīt bija? Kārtas bija jāspēlē. Nu, bet par hokeja spēli pašu, tas, kas ledus laukumā bija, par to, kā var pastāstīt, cik veiksmīgi bija tomēr vai cik neveiksmīgi. Nē, nu, skatoties apkaļas turnīru, bija neveiksmīgs turnīrs. Neviens uzvars, jā. Lai kā es biju ciešāks spēles tālāks. Bet ja pozitīvi? Ja pozitīvi jāskatās, bija labas... Vairākums. Vairākums, jā. Vairākums, es tevi nezinu, no malas skatījos. Tad būtu bijis vēl labāk. Jā, es būtu ielabā sastāvā, varbūt tad būtu vēl labāk, bet... Nē, nu, hokejs bija... Teikšu, ka kaut kura tur perioda pēc vienā spēle par Slovākiem, teiks, nu, sūdīgi. Nu, bija sūdīgi, nu, es neienu, nu, gribējās labāk un varējām labāk un viss pietrūka visos komponentos, lai mēs uzvarētu kaut ko. Tīpaši Dānijas spēle, kur mēs dominējām un mēs bijām tik svaigi, es biju pārteikts, mēs gājām, mēs tāds realists biju uz to spēle, skatījos, domāju, nu, Dāņi labi vienmēr skrējuši un mēs to draudzīgi spēle aizdiem būs grūti un tā. Pirmais periods, tik, kā mēs skrējām, bijām ātrāk un vajadzēja uzvarēt otrajā tas pats, un, bet jā, beigās zaudējām un iemeslas, kāpēc, kas un kā, to jau nevajag spriest. Kara visi gudri. Jā, bet atmosfēra kā ģērbta vai bija pēc pēdējās spēles, kāds runāja, kaut ko teica vai nu, katrs bija iegrims savās domās? Nē, nu, čaļi atvadījās tie, kas beidza spēles, jā, uztaisīja runu, arī treneri uztaisīja runas, un Aigars bija arī ģērbta, vai visu parunāja, izrunāja, un jā, tomēr, ko var darīt, no ko var darīt? Nu, kā liekas vēl viena olimpiāda tev? Nu, vispirms jātiek uz olimpiādu. Nē, nu skaidrs, jā. Es domāju, redzot to pasaules līmeni, kā hokejs pieliekās visur, nāk klāt un ko viņi iegulta tajā hokejā, kad nākošajā kvalifikācija varētu būt nu, visgrūtākā. Bet šito par to hokejas pieliet, es piekrītu, jā, nu, teiksim, tā liekas. Nu, es atceros, ka mēs 18 zaudējām
Norvēģiem, tad man treneris Lupkins teica, tad kam mēs vēl zaudēsim, tur Zimbabvē vai vēl kaut kam. Un tas jau bija reāli 11 gadus atpakaļ, nav tagad tā, ka Norvēģi tur dominētu pār mums. Nu, tāpat ar Norvēģiem ir kāds. Bet es neskatos uz Norvēģiem, piemēram, es domāju, ka viņi... Es piemēram skatos, piemēram, izlases kā Vācija jau seni garām, protams. Protams, ja mums tiek kvalifikācijā Slovāki, tagad, kas bija pēdējos gados, kad mēs spēlējām, nu, 5 gadus apkārt čempionātā, man likās, viņi vispār pazuduši, nezinu, ko darīt, es tā laukam visu. Un tagad kādi jaunie nāk Slovākiem ārā? Es pat neteiks jauniem, gustu viņiem tā nāk jaunie ārā. Slavkovskis, Ņemets, nu, aizsargs. Bet, nu, kas, nu, jā, Slavkovskis, es dzirdēju, nu, 16 gados viņš jau tā pārkačājās dušā iegāja. Es redzēju, dušā kaut kas teica, kas Latvijā bija hovs ieraudījis viņu dušā, ka viņam muguri jau tā trīstūrī, jau tos rītīgs, jau 16 gados, jā. Nu, jā. Nu, viņam salīdzinoši viņam jaunie jau tādi arī baigi nenāk. Nu, ne jau viņi tur spēlē taisa spēle, bet tas, kad tas treners atnāca un pagriez, un arī tie spēlētāji, ko es redzēju, Nā, viņi jau labākos neņem tajā izlasē. Viņi ņem to treneris, ņem savu zīmējumu, skatās. Piemēram, es skatījos arī olimpiādas laikā Gernats, ar ko es spēlēju trinisā, vinējām kausu, viņš top aizsargs. Lozeņā Šveicis līgā spēlē, bet spēles laiks viņam bija Slovākijā, tur tagad 10-11 minūtes čempionātā olimpiādā. Un, protams, viņš nav tagad arī sastāvā, kā redzam, viņš tur neieradīsies. Un, Jā, bet viņi to ar savu agresīvo hokeju un skriešanu, viņi baigi labi parādījuši sev. Arī treneri savu zīmējumu, un viņi iet uz to. Un... Bet kā ar Latvijas hokeja aizsargiem, jo skatoties tagad pasaules čempionātā, nebūs tevs, Balinskis, Zīle. Nu, ka tagad jau nāk jaunā paudze, bet kā redzam arī smaz, cik dzirdēts arī Latvijas U18 hokeja izlasē, varbūt arī nav tie visi tāda līmeņa hokejisti, kā bija, kad jūs laikā bija. Nu, grūti tagad pateikt. Grūti daudz, pateikt. Daudz treneri saka, ka tagad aizsardzība varētu būt tas mīnus Latvijas hokejā. Tad, ko tā domā, ka aizsardzība. Bet es biju sagatavojies tajai spēlē. Man brālis tā kā strādā HS Rīgā arī, kur bāzes komandu 18. Un Oļegas arī labi pazīst un tad parunāja. Ne viņi to teica, bet sapratu pēc bildes, ka jā, varētu būt... problēmas ar aizsargiem, jo tur ir arī daudz gadu jaunāk pat spēlē vadošās lomas aizsardzībā, tagad 18. Bet pastījos to spēli pret Zviedriem, un nebija tā, kā es atceros, ka mēs spēlējām Ronaldu 20, ka mēs vienkārši stāvums, un mūs tur slido ganām. Nu, es neredzēju, kā mūs, ka mēs vienkārši viens spēlētājs iziet visiem pieciem un iemet. Tur bija traki. Man liekas, ka Oļiks tur ir kaut kāda roka pielicis tajā zīmēm, jo mums bija, nu jā. Mums nebija zīmējums, es arī tev skatos, ka mums, ja mums būtu zīmējums kaut kur, U20 kaut kāds tur, kā mēs spēlēsim un ielicis, mums iet labāk. Jūs vienkārši pamet zem tanki, jā. Domāju, Oļiks jau strādā cik gadus ar to izlases. Mums katru gadu bija jauns treners, jauns treners. Vai tad bija? Nu, mainījās, nebija saka viens. U20. Miļuns bija U20 pirms tam. 89. Tu spēlēji un 90. Tur bija, nu tur slēgt tas sastāvs mainījās, tur, teiksim, Miļuns, tur bija Krimšols, tur bija Miļuns, ne? Bija Otavā un pēc tam saskaču. Nu labi, okei. Okay. Mēs bijām, mēs vēl Krijos 3-1 uzvarējām, Eifori bija Ronaldam, tur 1-2 vai kaut kā tā, domājam, tu līdz sākties, pirmajā spēlē 0-16. Jā, bet tu nebija zīmējums, jā, varbūt viņi tagad skatās, viņi sagatavotāk spēlē un taktiskā ziņā. Tagad jau man audzēkņi, jā. Mm-hmm. Arī, nu, Finjenko, ja, kas ir... Nē, es domāju, U18 izlases, jā, kas tur arī tas pats Vilmans Bukarts arī jā. Jaunākais kaut ko tur atzīmējas. Bet nav baigi daudz, ja, tā tiksim. Skatoties, nu, tas atkal tas stāsts par to, vai nekad par to bērnu jaunīgus hokeju, kad liekas, ka tur 12 gadus, 11 gadus tie labākie, ka viņi tagad būs labākie. Bet tam, tiksim, no tā sastāva, ko es trenēju, mēs bijām U10 Latvijas čempioni, vai ne, mums tur bija, tiksim, tie, nu, un es atceros apmēram tos uzvārdus, kas nāca pretī. Tagad skatoties to sastāvu, tur ir 5 varbūt cilvēki no visiem tiem, ko es atceros no U12 vecuma, tā kā visi tie pārējie ir uzradušies no kaut kurienes, kur viņi tur nebija apkārt, un, bet, nu, U12 visiem likās, ka baigajā nažu tur visi ir. Un es tādēļ nokrausījos iepriekšējos podcasts jūsējos, un tad bija tēma, kad... Es jūtamies pagodināt. Jā, kad 12 gadīgus jau izvilkt labākos 12 gadniekus tur atlasīt un viņiem augt kaut kā. Es skatos no savu piemēru un pāris piemēriem vispārīgi latviešu. Es nezinu, vai tā ir taisnība, vai tas ir tā kā, nav pierādīts, bet tā, man liekas, ir, ka mēs attīstamies vēlāk. Mēs esam ziemeļnieciskāki.
Un, tad, kad es dzīvoju 11. klasē, laikam tā man bija Kanādā, es skatījos uz tiem jauniešiem, es biju uz vienu treniņu, kur bija no, tas bija, man bija 17 gadi, un tur bija no OHL, no tādiem klubiem, tur, nu ne klubiem, bet no OHL, no CHL, tām līgām, kaut kādi tur spēlētāji, tur tāds treniņš, kaut kāds tāds lokālais treniņš, kur mēs tur trenējamies, pēc tam arī dušas, un vispār tur visu tādi kubikiem, kačok, es domāju, nu šitiem kaut kādā 18, 19 gadi, man bija 17. Visiem 16. Viņiem jau bārdas ir, jā. Jā, tur tāda bārda, kā man tur čaļiem skolā 16 gados jau bija. Tā kā, es nezinu, vai ņēja tās visas ar hormoniem, kur vajag. Jā, es arī esmu pamanījis to, ka viņiem Amerikā aizbraucot, tas bija kultūršoks, ka viņiem jau visiem jau, tiešām bārdas jau visiem savaguši, jau plika pauri jau uz galas. Un tur jau divi bērni, jā. Jā, jā, nē, bet tas, kad... Manuprāt, nav prāta darbs atdalīt jau kaut kādos labākos 12-13 gados. Kaut gan noklausoties to podcastu varēja darīt tā, kad mēs braukājam kaut kādu hokeja attīstību ir, kur mēs braucam tie sagatavot treneri, fizioterapeiti un sporta treneri fiziski braukāt uz tām hokeja skolām. Jā. Un tās trīs dienas ikdien parādīt to trīs dienu ikdienu kaut kā tiem hokejistiem, lai viņi kaut ko mācītos saprast, bet izvilkot uz vienu dienu, man liekas, labākos un pēc tam... Jo es, piemēram, personīgi, es līdz 16 gadiem biju nekas pilnībā. Neviena izlase tur bija, kur ņēma atdalīja līdz, un es nekur netiku. Tu biji amatieriem? Jā, manējā stāsts bija amatieri. Jā. Es sāku amatieros. Nu, piemēram, kad mēs spēlējam Prizmā, un mēs spēlējam pret Ronaldu Cinku, kur mēs zaudējam 11-1. Man nebija iespējas neko izmēģināt, neko pamēģināt, jo, zināju, man nav laika, man līdz rīt paņems, un līdz treneris bļaus manīm. Tā kā es aizgāju uz amatieriem, kur bija vairāk laiks un no, vairāk drosmes varbūt izmēģināt kaut ko, un tas sanāca, un to es pēc tam pielietoju spēlēs. Un tur pa vienu gadu es tiku 18, kā vienu gadu jaunāks. Un Ralfs ir spēlējis olimpiskajās spēlēs, divas reizes čempionātos, Ronalds Cinks. Nav neviena spēlē. Ronalds Cinks spēlēja pat Ralf Freiberg, kurš visu laiku atmetās, un viņš tur gols. Tas bija, tā kā. Jā, nu es nezinu, es domāju tieši. Gribētos redzēt, ko es tagad Vācijā iemācījos treneri, ka tev kaut vai pieaugušiem treniņos profesionālēs ir jāļauj izmēģināt kaut ko. Kaut vai tu kļūdies kaut kas, bet tev jāļauj, un treneris nevar dusmoties uz to, kad spēlētājs zilās, piemēram, aizsargs, mēģinās kustību parādīt pa labi, aizdē pa kreisi, un viņš zaudēs to ripu. Bet tas ir labi. Ja mēs taisīsim visu treniņu aizsargs aizsargam, uzreiz metiens pa vārtiem, un katru treniņu tādu pašu, kas tad ir? Un kur tad izaugs tie spēlētāji? Bet pa to radošu, man liekas, ko ar amatieros vispār gūt, kad ir, nu, kā jau arī teica, ka lēnām attīstās, viņas ir Melis Laškovs, viņš tagad spēlē arī U18 izlasē. Es atminos, kad spēlē Valmērā, viņš kā jaunais spēlē pie amatieriem un gāja uz priekšu, un tagad redz, nu, 18 izlasē, varbūt arī U16 vecumā viņš nebija tik pamanāms, bet tagad katram tas savs ceļš, kā viņš tiek izlasē, un tie amatieri nav nemaz tas sliktākais variants, kā es to domāju, pieredzi. Es domāju, tas ir labākais gada variants, ka tu iemācies tā kā kļūdīties, bet tu neviens nevar pārmest, jo tu pēc tam var ātri aizskatīt un atņem viņam to ripu. Jā. Bet tu daudz eksperimentē, tu vari izdarīt to piespēlēt savu vidu izmest, jā. Nu pārtiers, nu viņš nepārtiers, nu, bet ja tu to nebūsi izdarījis, ja tu neesi to izdarījis pret kaut kur tev katra spēle ir jāuzvar, piemēram, kad tu spēlē, tad tu to nedarīsi nākotnē un tu labāks nekļūs. Es domāju, tas ir jāmainās tas arī. Es nesaukšu arī uzvārdus, bet es atceros ļoti specifiski vienu gadījumu man vienaudzi, kurš arī bija, nu, savā vecumā viens no vadošajiem aizsargiem. Tad mēs Rīgā 2000 spēlējām, tur bija, mēs bijām jaunie, viņš bija aizsargs, viņam bija apmēram viens uzdevums, met pa bortu ārā. Es savu sapratu uzreiz, pa kur. Viņš met pa bortu ārā, ļoti labi met pa bortu ārā, ļoti labi. Visu laiku trenerim ļoti patīk. Labi būs mīnus, trenerim patīk tikai. Spēlē. Nākamā sezona, tas treners vairs nav, ir tagad Dinamo juniors. Tagad it kā jau, nu, labi, tur viens gads it kā pagaidz, bet nu, tur kaut kā samainījās tas sastāvs, tur tie vecāki aizgāja prom. Mēs tagad pēkšņi esam nu, tādi, no kuriem pat prasa kaut kādu rezultātu. Ko viņš māk darīt? Māk mēs to bortu ārā. Viņš nemāk atdot piespēli, un tiklīdz viņam ir jādot piespēli, viņš vairs to nevar izdarīt. Un viss tas, principā, viņa stāsts arī apmēram tur beidzās. Beidzās, jā. Tā kā tas droši vien atsaucās uz to, ko tu saki, ka ir jāmācās tāds dažādi risinājumi, kad viens kaut kāds parasts primitīvs, vai ne, tu jau neko nemācies. Tas ir bišķiņ man tas, kas man, tad, kad es domāju par Dinamo, un kāpēc man liekas, nu, labi, tam man bija pretargumenti, ka kaut kāds spēlētāji ir izauguši Dinamo, bet, nu, jā, kāpēc man liekas, ka tas augšana ir lēnāka, nekā viņi varētu būt, ir tas tieši tas iemesls, ka nedrīkst kļūdīties, ka tavs laika jādod. No, bet izaug tādi tipi spēlētāji, kas pēc tam ir trešās vai ceturtās spēlētāji. Jā, jā, jā. Tādi izaug Dinamo. Tieši tā. Nu, tieši labi. Tā.
Un visi, teiksim, tu, Bukarts, vai ne, aizbrauc prom, un tur jūs ir labi. Tur mēs varam eksperimentēt, braucām, jā, sanāk, jā, jā. Tieši tā. Tas man tagad pietrūkst. Tas pats Mārtiņš Zierkals. Jā, šogad pietrūkst tas, kas varēja nu, kļūdīties. Mm. Bet es nevarēju kļūdīties, un tad es pildu treneru, es esmu tāds cilvēks, kas pildu treneru uzdevums. Ja viņš saka, nedrīkst kļūdīties, jāspēlē, es to daru. Bet savā ziņā tu to dari visu laiku. Un tad kaut kur, jā, tev ir brīvāks laiks, kaut kur paiet uz priekšu, bet tu jau galvā, jo to nē, es tev ātri pa bortiņu izmetīšu visu, es momainos visu kārtību. Bet Hārlijs nebija stingrāks par Hāru? Es domāju, nē, stingrāks, nē. Nē, nu, viņam bija savs uzdevums, kur jāpild. Mm-hmm. Bet bija pie Boba bija savā ziņā vienkārši, tu zini, ko tu dari, un tu zini, ka tas otrs spēlētājs zini, kad viņš tur būs, un ja es atdošu tur, un viņš tur nebūs, tā nav mana problēma. Mm-hmm. Viņš tur būs, viņam tur nūja jābūt nevis uz vietu, nu, piemēram, aizsardz to piespēlu. Un tur uz pielikšanu zonā iemešana, ja tas es dodu jau uz bortu, viņš sagriezīsies šitā līks. Es pat neskatos, kur viņš būs. Ja viņš stāv nūju uz vidu un es atdodu uz bortu, jā. Tad tā nav mana problēma. Viņš ir vainīgs. Viņš ir vainīgs, jā. Šis man atgādījums atsvarst pret Kanādu. Un skatoties, protams, arī pret Alzoru Kanādu. Tur arī būtu 20 no 18, nu, 18, laikam arī redzēja, kā viņi spēlē. Tur tā sajūta bija, ka viņi vienmēr visi zina, kas būs. Pamet pa bortu, viņi tur ir nākamais vidū vienmēr. Nu, vienmēr, ka viņiem, apmēram, viņi jau nemaz nedomā. Viņi vienkārši zina, ka tur ir jābūt spēlētājiem. Un tur ir tas spēlētājs. Yeah. Mums atkal ir, tā liekas, ka viņiem tur ir jābūt, tu pamet. Viņš nav. Viņš nav, un tad tu sāc domāt, un nākošai tu skaties, un tu zaudē to sekundu. Un tad, man liekas, pie Bobi bija tā, ka mēs jau to zinājām tiešām, kur kāds jābūt, un jau bija viegli spēlēt. Jo es kaut ko pa tālo bortu uzmetīšu, piemēram, savu zonā, kaut kāds haus uzmet tālo, tur zini, kur uzmetīs ātri aizskais, nu, visu izmetīsim ārā, ja? Pat nevajadzēja domāt neko. Bija vienkārši, jā, protams, tu uzbrukuma zonā un jo tā kā labi gāja spēle, tu varēji kaut ko paeksperimentēt, arī nebija tā, ka viņš tur no aizliedz vispār kaut ko. Un pats, kas bija pats galvenais pie Boba, bija tas, kad mēs vairs necīnījāmies par izkrišanu. Nu, tur pie tās spēles jau mēs bijām aizmirsuši. Tur bija cits uzdevums, tā mēs ejam, jo grafikā atrodam to vienu spēli, divas, kuras tur būs grūtas un divas, kuras mums tur jācīnās un tā, un gatavojamies tām spēlēm, kur pa ceturtajā finālā. Nu, vienreiz ceturtajā fināls bija pasaules čempionāts. Jā, jā, un es skatījos tagad pa televizoru spēles rādu Bratislavā. Kur mēs spēlējām un cik labi, es nezinu, no televizora izstājās, cik labs čempionāts bija. Un mēs netikām tajā Bratislavā ceturtajā finālā, bet kā mēs spēlējām, es tagad baudu skaties. Cik mēs ātri un viss labs hokejs bija Bļūgers, Balcers un ar viņiem bija bauda spēlē. Tur pietrūka, bet ar to hokeju, ko mēs tur rādījām, nezinu, vai var labāk. Un kā varbūt, kā tev liekas, kādā veidā Bobs panāca, ka jūs zinat? Nu tā ir viņa ķīmija, tādēļ viņam liela nauda maksāja un Stanleys Gagarins. Es domāju, viņš izprat spēlētājs, jo pirmajā gadā, kad bija Vācijā čempionāts, viņš ir tāds psihologs arī un nāca. Viņš mēģināja atrast spēlētāju pieeju katram. Un manī viņš atrada pieeju, ka man ir jādušī. Viņš tā domāja, viņš dušī mani. Un es domāju, pēc tā čempionāta viņš saprat, ka man ir jāmaina tā otra pieeja uz otru pusi, ka man ar viņu jārunā, manim tur jāpasaka arī gaida kaut ko labu un kaut ko, jā, ir sūdi, es par to piekrītu, jārā to video, bet ir kaut kas labs tev jāparāda. Kas bija vienmēr viņa plus, ka viņš tomēr arī parādīja to, ko no trenera uzdevuma, kas ir aizpildi, vienmēr tur 2-1, ka mēs aizsardzībā sagaidām 2-1 pretinieku. Tas krišana uz ledus, un pēc tam, ja kas tur nokrīts, helikopteri parāda, un viņš vienmēr rādīja uz video, un mēs gaidījām, un tas aizsargām ir tā, ka es nezinu, uzbrucējiem iemest golu, ja tas tad izdodas. Un tad bija, viņš vienmēr rādīja, viņš, oh, what a play, best player, Jēkabam, vienreiz parādīja to video, ka viņš tur sanāca visu uzreiz, tur aplaudē. Nu, bija forši. Tas komandas gars arī paceļās. Jā, paceļās, bet tad, piemēram, līgas čempionātājs tur uztaisīja vienu helikopteru un citu uztaisīja nevienreiz neparādīja. Nu, tur jau bija kaut kas mainījies. Tur jau, tur pietrūka Žaks, kas bija asistents. Es domāju, ja būtu Žaks, būtu viss kārtībā, bet viņš neatbrauca, jā, un es domāju, Bobam bija grūti. Bet šis tas, ko tu saki par to pozitīvu, tomēr, jā, vai ne, tu gribi, lai tie spēlētāji kaut ko dara, bet tu tikai saki, kur viņam nesanāk, vai ne, tad tas arī, tad kādi jēguma. Nu, bet es izdarīju 9 labas lietas un vienu sliktu, un tu man parādi tikai to sliktu. Jā, un tad, jā. Pazaudē bišķi tā motivācija. Man tā motivācija zūda, kad tikai slikto rāda. Un pie Boba bija arī Rīgā, ko viņš nekad nedarīja.
Bet bija patīkams Žaks to visu darīja, viņš individuāli nāca ar datorī klāt parādi, nu, viņš tik mācēja runāt aizsakam tā, ka tu jūties labi, tur kļūdiņi maza, mēs tur uzlabosim, viss būs kārtībā, tur, nu, Žaks super bija. Rīgas čempionātā Bobam bija katru vakaru bija aizsargs sapulcis. Uzbucēja nekāds, bet aizsargiem katru vakaru. Mēs pirmajās trīs spēlēs ielaižam vienas golu un mums katru vakaru aizsargiem. Un tikai sliktos video rādīja. Un cik ilgi bija tā sapulcis? Nē, nu nebija ilgi, bet viņš jau kaut vai vienu video parāda, kur viss slikti. Un tad tu sāc domāt, mēs tiešām visi aizsargi esam tik slikti. Nu, tas kaut kas bija iekot tajā Rīgas čempionātā, bet tā, jā, tā viņš ir meistars. Nu bija pazudis, laikam tiešām kāds saka, kluķē, nebija tas balanss, kurš varbūt kluķē mazliet nomierina. Jā, tad, mūgur pamasēt, jā, ģērtē. Tā viņš skrēja no aizsargiem pie uzbrucēja, no aizsargiem pie atkal pie uzbrucēja. Tur visu laiku mainījās, skrēja panikā, tad tur atceras sāka trenēt pat vienu brīdi. Nu, es domāju, tur jā, viņš nebija tas Žaks līdz un kaut kā... Jā, Žaks jau pats arī bija svārtsargs, tā kā viņš jau, viņam pieredze laikam bija diezgan lielis, par arī spēlētāju karjerā gūt. Es nezinu, bet Žaks bija, jā, tas bija, man liekas, arī tas tā kā mugurkauls Bobam, bet ritīgi palīdzēja iepriekšējos gadus. Šitā parasti, vai ne, mēs koncentrējamies, jūs tagad, nu, teiksim, tur kaut kāds viens spēlē. Nu, tā ir, protams, ka ir kaut kāds superzvaigznes, kas viens pašs visu risina, bet nu, parasti ir kaut kāda tomēr vairāk spēlētāji, kas kopā labi spēlē, bet arī pa izskatās par treneriem arī tas pats stāsts, vai ne, ka viens pats tu esi tāds, bet ja tev ir tas otrs, tad jūs kam tu uzticies, kam tu sāpi, nu, tu jāuzticās tomēr tam otram speciālistam, sāks neuzticēties, sāks jauties viņa darbā, tad tā uzticība pazudīs un vispārreiz. Par šī gada pasaules čempionātu skatīsies mierīgi mājās spēles vai kaut ko darīs, kaut kādas studijas vai varbūt gaida piedāvājums, Bet ar kādu gaidu šo čempionātu, kad katru pavasaru tu esi kopā ar izlases, bet tagad ir brīvāks laiks, mazliet ar laiks sev gan jau kā arī ģimenei? Jā, nu žēl, nu. Man vienmēr bijis gods pārstāvēt izlases un es vienmēr esmu braucis uz visām iespējām, bet nu, tā sanāca. Tagad ir laiks trenēties, sagatavoties pēc nepunktu sezonas, sagatavoties nākošā sezonai labāk. Un, Tā, ģimene, jā, pavadam laiku arī vairāk, bet vienmēr atradīs, ko darīt. Tā kā, man liekas, ir tik daudz citas iespējas, ko darīt. Kaut gan nav treniņa un nav izlases, bet vienmēr nepietiek visam laiks. Bet skatīšos gan jau noteikti. Vienmēr skatos arī sezonas laikā skatos citu izlašu spēlētāju klubu. Es esmu tā kā hokeja holiķis spēles. Skauts. Es skauts, es viss, cits gads vairāk, tagad ar diviem bērniem mājās mazāk sanāk skatīties, bet iepriekšējos gadus, kur bija Čehijā, es noskatījos visu iespējams līgas hokeju. Bet sanāk, tad tu redzi, kā pēc spēlētā karjera ar sevi treneri, skautu, žurnālistu, komentētāju, kur tu saredzi? Nezinu. Neklēvēl. Jā, varbūt ne hokejā, varbūt tā. Es domāju, es varētu hokejā kaut ko sniegt, savu skatījumu, varbūt kaut kā palīdzēt ar darbu. Visiem ir skatījums, man liekas, visi ir eksperti Latvijā un vispār. Visām problēmām. Ja kurā sociāli aktuāli. Jā. Ja ir boks, tad ir boksā, visi ir eksperti. Jā, vakcīnas arī visi ir eksperti. Jā, medicīna. Izglītība. Tā kā redzēs, nu. Patīk tā lieta, vai aizies vai neaizies tagad studēju LSPA. Jā, mācos par... Kurā kursā tu esi? Nu, par ko tu mācies? Es esmu pirmā līmeņa profesionālā. Nu, kaut daudz hokejas tagad mācās. Par treneri, jā. Par fizioterapeitu, nē. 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 Tur man rokas nav tādas, lai tur... Varētu sev masēt. Jā, bet... Jā, nu redzēs, kā ies, un mums tur grupiņi ir, treneri. Drīz treneri būs daudz. Kas tad tur ir vēl pie hokejistiem? Nu, mūsu kursā ir Miķels Rēdliks, Mārtiņš Karsums, Gunārs Vorcovs, spēcīgs kurs. Bajerūns. Jā, tā kā mūsu. Studenti spēlēs hokejā, jūs noteikti dominētu. Jā, mēs biju šokā, ka mēs netikām uzaicināt studentu hokeja olimpiādi. Olimpiāda drīkst līdz... 25 gadiem? 29 gadiem. Kaut kāds tāds. Man arī neicinu vairāk, kur ir students. Arī jāpainojies, jā. Nē. Es jau atteicu vairākas reizes. Jā, nu, Ralf, jāsaka tev liels paldies, ka atradi laiku atnāk parunāties. Noteikti pasaules čempionātā varbūt arī kaut kā krustosies ceļ, gan jau tevi redzēsim arī kaut kādā kontekstā ar hokeju. Redzēsim, jā, es saprātu, nu, nekur neslēpjos, nekur. Žēl, ka tā, nu, tomēr tā ir gods un... Gods spēlēt izlasē, bet redzēsim, vai pie televizora ekrāniem, vai kaut kur citur, vai kur būšu, tur būšu.
Nu, un cerams, ka nākamajā sezonā tad tā Šveice, jā. Nē, nu Šveice, jā, nu cerēsim, jo tas Šveice aģents skatās, es saprāt Šveice. Es domāju, tā bija, kas ar aģentu runāja, Šveice, es gatavs pa brīvu aizbraukt pēc olimpiādas. Ja tu Šveice zvanim piedāvo, es esmu pa Šveice pa brīvu aizbraukt gatavs. Jo tur to iespēju dabūt, lai tikt iekšē nav. Godīgi teikšu, ļoti grūti. Nu, cerams, ka radīsies. Jā, paldies, Ralf. Paldies tev, Ronaldu. Es Latvār. Jā, un tad jau tiekamies nākamajās pārēdēs. Savarbībā ar William Hill.